Sveicināti! Šobrīd dodos pa Saugriežu ielu, kura ir viena no garākām Balošu pilsētas ielām, gandrīz 2 km gara. Tā jau vairāk kā 10 gadus ir gaidījusi savu kārtu, kad tajā tiks ieklāts asfalts, sakārtots trotuārs un ierīkots apgaismojums. Jau 18. un 19. gadā mēs deputāti no pirmā saraksta sniedzām priekšlikumus budžetā, lai šie darbi tiktu uzsākti. Taču tas nenotika, un tikai 20. gadā, jāatzīst pateicoties Saugriežu ielas iedzīvotāju aktīviem pūliņiem, aktualizējot arī citus jautājumus, kas šajā apkaimē ir svarīgi, šie remontdarbi Saugriežu ielā nonāca dienas kārtībā un tie ir uzsākušies. Tiks ieklāts asfalts, sakārtots trotuārs, ierīkots apgaismojums, viss kā pienākās. Taču tikai pirmais posms no Purva ielas līdz Labrenča ielai. 5. jūnijā ir pašvaldību vēlēšanas. Es aicinu izvēlēties sarakstu numuru 1. Jo arī nākamajā sasaukumā mēs turpināsim uzstāt, lai Saugriežu iela tiktu sakārtota pilnībā, arī atlikušie 800 metri.